Viena no mazajām Latvijas bankām, Baltic International Bank, pirms gada Ziemassvētku ieskaņas laikā saņēma divas sliktas dāvanas vienā dienā. Pa bankas galvenajām durvīm ielauzās policija, veicot kratīšanu aizdomās par netīras naudas atmazgāšanu. Un regulators izlēma banku slēgt, uzskatot, ka tā jau ir nonākusi vai nonāks finanšu grūtībās. Baltic International Bank ir viena no klientu individuālā apkalpošanā pieredzējušākajām bankām Latvijā. Banka tobrīd jau vairākus gadus bija stāvējusi kraujas malā. Uzraugi no Baltic International Bank īpašniekiem Valērija Belokoņa un viņa brāļa Vilorija gaidīja svaigas naudas iepludināšanu iestādē. Banka it kā pat izdevās atrast jaunus investorus ar 12 miljoniem eiro kabatā no Šveices un apvienotiem Arābu Emirātiem. 22. Gada sākumā viņus prezentēja mēdījiem. Rēķinam, cik kapitāla bankai pašai vajadzētu, lai izdarītu vairāk biznesa, izsniegt vairāk kredītus un tā tālāk. Tomēr bankas plāni noformēt vienu no jaunajiem investoriem par lielāku akcionāru neseņēma Eiropas centrālās bankas un Latvijas regulātora apstiprinājumu. Starp dažādiem aizdarbiem banku un akcionāri nesot iesnieguši dokumentus, kas apliecinātu iepludināto līdzekļu izcelsmi. Baltic International Bank slēdza un sāka likvidācijas procesu. Par likvidātoru iecēla advokātu Olavu Ceru, kurš secinājis, ka bankas seifā ir pārāk liels rops, lai nomaksātu visus parādus. Pagājušā gada nogalē sagatavotais bankas likvidācijas plāns, ar ko de facto iepazinās, liecina, ka bankas aktīvi 22. Gada beigās bija gandrīz 140 miljonus eiro vērti. Likvidācijas uzsākšanas brīdī pērn pavasarī aktīvi samazinājās līdz 100 miljoniem. Savukārt rudenī, pēc lielāko nekustamo īpašumu pārvērtēšanas un dažādu saistību dzēšanas, aktīvu vērtība bija vairs tikai 76 miljonu eiro, puse no sākotnēji lēstā. Visiem samaksāt neļauj arī dažādi aresti. Valsts policijas izmeklēšanas dēļ ir arestētas vairākas bankai piederošas sēkas un vērtspapīri 20 miljonu eiro vērtībā. Citos krimināla procesos arestēti bankas klientu finanšu līdzekļi 15 miljonu eiro vērtībā. Peļņu nenes 4 no 5 lielākajiem bankas kredītiem, kas izsniegti Spānijā, Bulgārijā, Ukrainā un Krievijā. Taču daudz jūtamāku mīnusu rada tieši pašai bankai piederošie īpašumi. Tiek rēķināts, ka tie varētu būt zaudējuši vērtību 21 miljonu eiro apmērā. Ņemot vērā, ka pieejamie finanšu līdzekļi bankā izrādījās mazāk, likvidātori aicināja tos, kam banka ir parādā, no daļas naudas atteikties. Tomēr līdz nospraustiem termiņam pagājušā gada nogalē vajadzīgo atsaucību neguva. Kreditori nebija gatavi brīvprātīgi atteikties no vismaz 40 miljoniem eiro, tādēļ banku gatavo maksāt nespējai. Bankas likvidātors Cers interviju de facto atteica, aprobežojoties ar īsu komentāru, kas ieliktas biroja mājaslapā. Kopējais arestēto aktīvu apjoms un ievērojama atšķirības starp aktīvu bilances un tirgus vērtībām ir pamats secinājumam, ka kredītiestādes mantas nepietiek visu kreditoru prasījumu pilnīgai apmierināšanai likvidācijas procesā. Baltic International Bank nav pirmā banka, pēc kuras slēgšanas izrādījies, ka naudas ir mazāk nekā atspoguļots grāmatvedībā, un šis gadījums atkal liek šaubīties, vai Latvijā banku aktīvi ir korekti novērtēti. Šobrīd likvidātors šos aktīvus ir pārvērtējis darbības neturpināšanas kontekstā. Protams, skatoties arī no šodienas apstākļiem, kad arī kopumā nekustamā īpašuma tirgus ir ar lejupslīdošu tendenci, redzams, ka tās tieši nekustamo īpašumu vērtības ir būtiski atšķirīgas no tām, kas bija sākotnēji ņemtas pamatdarbības vajadzībām. Latvijas Bankas prezidenta vietniece Purgaile pirms gada, būdama vēl Finanšu un kapitāla tirgus komisijas priekšsēdētāja, Baltic International Bank aktīvus uzskatīja par pietiekoši kvalitatīvi novērtētiem, kas tagad izrādījusies kļūdainā plēs. Bet arī mums Latvijas Bankai šo kraso vērtību atšķirība ir radījusi jautājumus, kurus mēs arī adresējam tieši nekustamo īpašumu vērtētājiem asociācijai, ja, jo šīs aplēses ir ļoti atšķirīgas, arī runājot par ātrās likvidācijas vērtībām, ja, kas mums rada šos papildus jautājumus, kā tas nākas. Uz jautājumu, vai agrākie bankas aktīvu vērtējumi bijuši mākslīgi uzpūsti, Purgaile atgādina, ka jau gadu bankas darbības tiek izmeklētas krimināla procesā, kura detaļas izmeklēšanas dēļ nevar komentēt. Ir atsevišķas jomas, kur, protams, mums arī raisa vairāk jautājumus par pašas bankas pieeju aprēķinos, ja, un iespējams arī nevisai godprātīgu rīcību.
Kas tieši tiek izmeklēts Baltic International Bank darbībā, zināms ļoti aptuveni. Pērn Saeimā izveidoja parlamentārās izmeklēšanas komisiju, kuras viens no uzdevumiem bija pieķerties arī Baltic International Bank slēgšanas apstākļiem. Komisijai adresētā vēstulē ģenerāla prokuratūra apstiprināja, ka izmeklēšana ir par noziedzīgi iegūt līdzekļu legalizēšanu lielā apmērā, izmantojot kontus un ieguldot finanšu līdzekļus bankas pamatkapitālā. Lai neietekmētu krimināla lietas, Saeimas izmeklēšanas komisija tomēr konkrētas bankas nevētīja. Kas attiecās uz visām trim bankām, kas tika pieminētas komisijas nosaukumā, tai skaitā arī Baltic International Bank. Diemžēl deputātu vairākums un parlamentu vairākums bija kategoriski pret, lai mēs sauktu jebkuru no šīm trim bankām un sāktu pētīt, kas tur īsti ir noticis, ko mēs arī nedarījām. Kaut arī man bija cits viedoklis. Krištapanam esot žēl, ka Belokoņa banka izputējusi. Viņaprāt, prasības bankām ir pārāk stingras un tās negarantē rezultātu. Un mans viedoklis ir mazākuma viedoklis, bet es nekad viņu nemainīšu, tāpēc, ka uzraudzība, diemžēl, nav spējīga un nekad nebūs spējīga īsti saprast, kas notiek bankā. Līdz ar to mēģinis laik piegriezt skrūvis, cik nu vien var, un beigās vienalga izrādās. Kad nav kaut ko pamanījuši, tāpēc, ka ja gribēs apmānīt, vienmēr apmānīs. Lai arī naudas atmaksa vairākiem Baltic International Bank kreditoriem ir zem lielas jautājuma zīmes, banka ir spējusi atmaksāt naudu valsts administrētajam noguldījumu garantiju fondam, kas banku aizvēršanas gadījumā atdod naudu mazākajiem noguldītājiem.